Re! Viss ēters ir te! Izrāde tapusi pēc Raiņa Lugas, Jāzeps un viņa brāļi. Slepenas ekspedīcijas laikā pētnieku grupa negaidīti uziet apslēptu eju, kas noved viņus pazemē. Pētot atrastos artefaktus, ekspedīcijas dalībnieki neveļus atbrīvo un iemieso Jāzepa dzimtas stāstu. Sarežģītās dzimtas attiecības noved pie Jāzepa kritiena bedrē, kas Jāzepam sniedz iespēju kļūt par savas bedres arheologu un iepazīt zemapziņas dzīles, lai piedzīvotu savas dvēseles transformāciju. Neviens neesam perfekts, mēs neviens neesam pareizs, tas nav iespējams, bet tā atslēga ir šis te ļoti grūtais, teiksim, tā cīniņš, Raiņa vārdiem sakot, maniem varbūt darbs pašam ar sevi, un tā ir tā ekspedīcija, ko mēs visu mūžu garumā arī veicam. Garš, brīžiem grūts un smags ceļš, kuru ejot esam kļuvuši saliedētāki. Tā par darbu pie izrādes saka Jāzepa lomas atveidotājs Toms Harjo, kurš kopā ar saviem izrādes brāļiem ir Jaunā Rīgas teātra aktieru kursa sastāvā. Un tas ir milzīgs izaicinājums aiznes līdz skatītājiem Raiņa ideju par mīlestību, naidu, atriebību un piedošanu. Ar mani nekas tāds nav noticis līdz šim. Un tāds prieks par visiem maniem kolēģiem, par maniem brāļiem. Ar viņiem mēs tādi visi kopā cīnītāji esam. Es domāju, ka es esmu Jāzeps. Un tas nav ne ar kaut kādu lielīšanos vai kaut kā tā. Es tiešām viņu jūtu. Teātris izvēlās studēt Raini. Tad viņam ir ko teikt. Protams, tas tā liela uzdrošināšanās, tāpēc, ja tu iestudē Raini un šādu gabaldu, tu var atļauties reiz 10 gados, reiz 20 gados, tu nestudēji pēc gada, kā tas notiek ar dažām citām lugām. Man bija paukšs Stello Jāzeps, un nu ir jūs Jāzeps, un lai viņi tur dzīvo pēc iespējas ilgāk, jo tur ir kur attīstīt. Tā ir labākā Raini luga. Paldies jauniem cilvēkiem par izrādi, jo viņi visi jauni sākumā skatījot, man visi Jāzepi, kur grib visi Jāzepi, Jāzepi dvēseli šitiem. Par simbolu kļūst scenogrāfa Miķeļa Fišera radītais iegruvums bedres skatuves centrā, kas ir kā zemapziņā nogramdēts naida, atriebības izmisuma, arī mīlestības un piedošanas atvars. Bet vai varam teikt, ka izrāde ir piedzimusi? Man jau šķiet, ka tagad tikai viss sāksies. Tagad ir tā kā ties dzemdībās bērna galva jau ir iznākusi un jāļauj tam visam ķermenim tālāk iznākt un ļaut ievilkt elpu aizvien brīvāk, aizvien drosmīgāk. Un es ticu, ka tā būs un tas arī notiks. Sekos izrādes un tad lai dzimst. Pirmizrāde Jaunajā Rīgas teātrī vēroja Eva Heinsberga, Dzinters Spriņģis, Latvijas televīzija.